Mēs salīdzinoši daudz zinām par baltiem, kuri dzīvoja mūsdienu Latvijas un Lietuvas zemēs. Arī par prūšiem, lai gan tie līdz mūsdienām nav saglabājušies, ir dzirdēts diezgan daudz. Ir pat aktīvi senprūšu valodas atjaunošanas projekti. Latviešu, lietuviešu un prūšu valodas un vēsture veido pamatu tam, ko zinām par baltiem. Tomēr ir vēl kāda baltu tauta, par kuru saglabājies ievērojams skaits vēstures avotu un iespējams pat īsas to valodas liecības. Sākotnējos avotos tie parādījās zem sudīnu, sudāvu vārda. Vēlāk tos dažādas tautas saukušas arī par polekšaniem un dainevjiem. Tomēr mūsdienās visbiežāk lietotais nosaukums ir jātvingi un reizēm sudāvi. Bet kas gan bija šī retāk pieminētā baltu sentauta? Sveicināti! Mani sauc Juris Kučinskis, un šajā kanāla Laika doma raidījumā meklēsim atbildi uz jautājumiem, kā cēlušies jātvingi, ko vēstures avoti par tiem stāsta, un vai varētu būt, ka jātvingu ļaudis un to valoda saglabājusies ilgāk nekā varētu likties.